raitu ārpus savas aizsardzības zonas, taču tas ir līdz galam neizdodas. Un Zemgales hokejistiem izdodas gūt arī vārtus. Un vārtus gūst 47. Numurs Kristaps Millers. Jā, nu ilgstoši jau Zemgales hokejistiem piederēja iniciatīva šajā mačā, tā arī es divus skaitliskos vairākumus. Un nu visbeidzot pēc visnotaļ skaistas izspēles mača rezultātu pirmā perioda vidū atklāja Kristaps Millers. Uz priekšu lielā tempā dodas Edgars Opuļskis, apspēlē vienu pretspēlētāju, pašlaik cīnās ar Artūru Rozovu par ripu laukumu stūrī. Tur Zemgales hokejistiem Bēklis dodas ripu atgūt. Uz priekšu Gads Gricinskis lielā tempā dodas. Un gūst ļoti skaistus vārtus, ļoti ātri. Vien 40 sekundes pēc brīža, kad Kristaps Millers atkal ir šī mača rezultātu. Un iemtienā izdodas uzvarēt Dinamo juniors hokejistiem, taču uz zilās līnijas neveik nospēlē Eriks Smuļko. Arī Pričards Kondrāts, arī viņš sapinās aizsardzības zonā. Nu, Viktoram Jasjonim izdodas arī izcīnīt pretnieku vārtu priekšā. Un tur arī ir vārtu guvums 3-0 jau pašā pirmā perioda ievadā. Savus otros vārtus spēlē gūst Gads Gricinskis. Nu, pavisam neveiksmīgs Dinamo juniors hokejistiem ir bijis šīs otrā perioda ievads. 1.22 sekundes ir pagājušas. Aktīvi presingo kontrāts ar Samu Falo, tikmēr jau pie Dinamo juniors hokejas zilās līnijas. Un Miks Komuls gūst ceturtos vārtus. Brīdī, kad līdz otrās trešdaļas izskaņai atlicis nedaudz vairāk par minūti. Jasjonim uz zilās līnijas izdodas rīpu piespēlēt uz otru laukumu malu Mikam Komulam, kurš arī ieslido pretnieku zonā, izdara spēcīgu metienu. Viktors Jasjonis ar rīpu aiz čopēja sargātajiem vārtiem. Tur Millers saņem piespēlēdzam metienu un arī vārtu guvums. Jā, nu īsti pēc skaidrs, kā vairākumu noslēgumu vārtus gūst 23. Numurs. Jorens Grauts. Un panāk jau 5-0 Zemgales hokejas labā. Brīdī, kad līdz maču izskaņai atlikušas, ko spēlē 3 minūtes un 3 sekundes. Nu, uz zilās līnijas aktīvi nospēlējuši Šļaņikaus uz brīdi pietu ripu, taču viņam to līdz galam atgūt neizdodas. Un tikmēr ar tālu metienu no zonas vidus jau 6-0 Zemgales hokejas labā panāk Raivs Kurņīgins. Nu, līdz trešā perioda beigām ir 1 minūte un 14 sekundes, un atkal perioda noslēgumā visnotaļ pavirš spēlē Dinamo juniors hokejas, iekrīt aizsardzībā.